Re, viss ēters ir te! Netipiski siltā oktobra sākumā Latvijā sākusies 46. ziemas peldēšanās sezona, kas ik gadu kļūst arvien iecienītāka. Latvijā ar ziemas peldēm oficiāli nodarbojas vairāk nekā 400 cilvēku. Ikdienu jau trešo gadu. Tā par savu hobiju peldēšanos visa gada garumā stāsta Karlīna Lacone no Valmieras. Šobrīd daudzi ziemas peldēšanai pievēršas iedvesmojoties no citiem, kuri ar pieredzi dalās sociālajos medijos. Karlīnai tas sākās pavisam spontāni. Sāku tā diezgan neapdomāti. Man nebija plāns peldēties ziemā. Es vienkārši 1. septembrī pastaigāju uz Gargauju no rīta un izdomāju, jānopeldās. Es neesmu varbūt to dziļāk pētījis, tikai no savām sajūtām, kā tas man ir bijis noteikti vielis. Un man pirmā vieglāk, ka es peldos no rītiem un es tikai halātā ātri nopeldos un viss dvielis, un ka paliek augstāks, tagad ir tīpaši oktobrī zeķis. Augstums kairina nervu sistēmu, stāsta veselības treneris Māris Žunda. Viņš ar biohakingu palīdz cilvēkiem sistemātiski un pakāpeniski mainīt veselības paradumus. Tas ir pozitīvais stress, viņu sauc arī par hormēzi, kur katrs mēs atrodam to savu pozitīvo devu, un tas arī ir tas izaicinājums tēma augstums, katram individuāli atrast to savu pozitīvo devu, kas trenē nervu sistēmu un adaptē un pieradina sirds asinsvadu sistēmu pie šiem kontrastiem, temperatūras maiņām. Būtiskākais ir pieņemt lēmumu doties peldēt un izvērtēt savu veselības stāvokli. Ja cilvēks ir fiziski aktīvs un nav hroniskas slimības, tad peldēties var doties bez padziļinātām veselības pārbaudēm. Iesākumā peldēt jādodas ar kādu, kuram jau ir šāda veida pieredze. Jautājums par elpu ir stāsts par elpošanas trenēšanu. Tātad normalizēt nervu sistēmas darbību, ja augstums nav stress. Jo tipiski cilvēki lielākā daļa ejot iekšā bez priekšzināšanām un izpratnes par elpošanas mehānismiem, viņi ies iekšā un viņiem aizsardīsies elpa, pleci uz augšu, un tas būs tāds milzīgs stress, ko mums tieši šajā nodarbē nevajag sasniegt. Ja ir grūti pamosties, tad tas ir tāds bum. Ļoti viegli pēc tam pamosties ir, un tu jau esi pamodies reizi. Tu regulāri peldies, un tas palīdz arī vismaz manā ziemā nesaslimt. Tādi puņķi un iesnes, es pat neatceros, kad man pēdējo reizi bija, un man liekas, pirms tam man ik pa laikam bija. Augstumu peldes iesaka uzsākt 10 līdz 12 grādu siltumā, kad ūdenī var ieiet kontrolējot savu elpošanu. Galvenais, lai nodarbe neradītu stresu vai trauksmi cilvēka ķermenī. Lotārs Zariņš, RTV.